Ar koncertu pie Līvānu pirmās vidusskolas pilsētā tika ieskandināts vērienīgs pasākums 16. Latgales senioru dziesmu un deju festivāls. Ik gadu tas norisinās citā Latgales pilsētā, šoreiz Līvānos. Dienas gaitā senioru kolektīvi priecēja iedzīvotājus trīs ielu koncertos, savukārt pēcpusdienā pulcējās lielajam svētku gājienam. Gājiena sākumā īpašie festivāla viesi no Lietuvas, Ukmerģes rajona etnogrāfiskais ansamblis Subatele. Aiz viņiem draugu kolektīvs no Jēkabpils Eiropas deju kopa Daugavietas. Kopumā festivālā piedalījās teju 1000 dalībnieku no 74 Latgales amatieru mākslas kolektīviem. Seniori bija ieradušies no visas Latgales, pārstāvēti tādi novadi kā Aglona, Daugavpils, Kārsava, Preļi, Ludza, Dagda, Viļāni, Rugāji un citi. Gājiens veda no Līvānu novada domes par Rīgas ielu līdz Līvānu vidusskolu stadionam, kur visi pulcējās uz lielo festivāla koncertu Latgale vieno. Pirmajā daļā tika izdziedātas skaistākās lūkšanu dziesmas, savukārt otrajā daļā skatītājus priecēja deju kolektīvi. Trešajā koncerta daļā tika izdziedātas vairākas latgaliešu tautas dziesmas, koncertu noslēdzot ar kopu dziesmu Pie Dieviņa gari galdi. Latgales senioru dziesmu un deju festivāls šogad bija veltīts Latgales kongresa simtgadei, un pasākums izdevās par spīti lietainajam laikam.